Labdien! Tātad pirms mēs runājam par valdības krišanas pareģojumu, mazliet apskatāmies, kā tad tā valdība izskatās. Jāsaka, man šeit ir salikti visi ministri ar nelielu izņēmumu, visi. Un atklāti sakot, kaut tāda līmeņa valdība vēl Latvijā nav bijusi. Nedomājiet ar pluszīmi. Uz šī līmeņa valdības šķēle pat Kalvītis un daudzi, kas bijuši līdz šim, vienkārši izskatās kā politiskie titāni, saprotiet, vismaz saimniecībā kaut ko sajēdza. Jā, zaga. Bet ne tā kā Briškens, šeit viņš ir Salevs, 5 akbali. Ne tā, izpostot valsti, nolaižot podā miljardus, ne tā zaga. Dotajā brīdī Siliņu lūk. Evika, par viņu īpaši stāsts. Viņa var būt viens no iniciatoriem, bet ne valdības krišanai, bet sistēmas sabrukšanai. Tāpēc, kad pirmkārt, redziet mijiedarbībā ar Briškenu, Briškenam ieslēdz veiksmes stāstu, varētu teikt, Zaganu atver, kurš ar Čenčvīlu ieslēdz veiksmes stāstu, viens Ben, Briškenam ieliekot viņu satiksmes ministra amatā, kad ielika. Veiksmes stāsts sākās. Un dotajā momentā, skatieties, veiksmes stāsts šeit. Šeit viens Ben veiksmes stāsts. Un šeit tas pats veiksmes stāsts. Un 61. svārtus, attiecīgi ver Briškenam vaļā 7 eba, viņš it kā galva bija ministrijas, un šeit justice, šeit draud tiesa. Bet izskatās, ka Briškens pret to tiesu ir ļoti labi nodrošinājies jau, skatieties. Kā šī nodrošināšanās? Kan hierofants, kāds devis labus padomus, un viņš nolasa hierofantu 12 kan, par visu samaksāts, varētu teikt, kas ir interesanti, satiksmes ministrija Rīgā nevar apdrošināt trolejbusus ar kasko, bet kāds var apdrošināt ar atpakaļējošu datumu visus savus valstī nodarītos zaudējumus apdrošināt, savu atbildību, varētu teikt tā. Pursonu nolasa Briškens, redziet, judgment, ja viss iet gaismā, ok. Pursonam ir 2 versijas, kā saka, viens Pursons stingri stāv uz sava, Briškens uz aizstāvjiem, kas 12 eb, kas atrodas viņam aiz muguras, tur liela zaga kompānija Briškenam aiz muguras, atrodas milzīgi. Viņš stāv uz tā, kad par viņu pastāvēs, un ja par viņu nevar pastāvēt, ja visa tā zagļa kompānija nāk gaismā, tad Briškens vienkārši ņem vagu. Saprotiet, 0 vārti, pazūd kaut kur Spānijā, villā Spānijā pazūd. Nav Latvijā cilvēka, nav ko saukt pie atbildības, viss vienkārši. Bet par Eviku jāsaka šeit īpaši, kad viņas diktatora tendences palielināsies tik tālu, kad kaitinās, besīs pat tos, kas ir savējie. Jo šeit Glasija Labols atrodas uz 10 kabām šī eņģeļu demonu ciklā, 10. varas atslēga maks. Praktiski viņai tiek dotas, Evikai tiek dotas visas pilnvaras. Vai viņu piespiež uzņemties šīs te pilnvaras, vai atļauj, drīzāk jau uzstājīgi atļauj, saka, beidzot meitenīt, izmanto pilnvaras. Un pretējā gadījumā, priekš kam te tur sēdi. Ja daudzi man jautā, kad kritīs valdība, tad problēma ir tāda, kad valdības kvalitāte, iziesim cauri, viņa ir vienkārši šausmīga. Uz kopējā fona ar pilnīgu nedomāšanu. Atšķiras, kā saka, Sprūts, aizsardzības ministrs, kuram vispār ar armiju nav nekāda sakara, bet pats interesantākais, kad viņš ir gandrīz vienīgais, kuram ir kaut kādas izglītības. Sprūdam ir izglītības, tikai ne ar armiju saistības. Un viņš ir aizsardzības ministrs. Un, laikam, tāpēc viņš atļaujas filozofēt visādas pilnīgas muļķības.
Un šeit dotajā momentā Evikai pasaka, tu noliec sprūdu pie vietas, tāpēc, ka šeit ir skaidra parādība miedarbībai, kad Evikai kā premjerministrei jānoliek pie vietas aizsardzības ministrs, kas neko nesajēdz no aizsardzības. Ir rīkojumi, kas jau tiek izsūtīti, un praktiski, kad viņi tiks saņemti, kā Evikai jārīkojas, tad viņi tiks saņemti pēc pāris dienām jau. Praktiski jau nākamnedēļ šie rīkojumi tiks saņemti, kad ir jāmaina kurs. Šeit iestāsies jauns Solkins, lūdzu. Šeit ir pirmdiena, kur praktiski Evikai paskastei būtu jāatrod rīkojumi. Un šeit ir nedēļa, kad nedēļas beigās jau viens imišs jauns kurs iestājas. Ar hierofantu. Un tā tad, protams, viņš nolasa raumu un 12 eba atkal un gaida, ko teiks tie spēki, kas stāv aiz viņa. Nu, praktiski viņš ir tikai lelle. Lieta ir tāda, ka lelle ir jāsēž, nevis jāmūg muļķības. 40. raums, kā viņš uztver šito te visu. Viņš baigi iejuties varā, un tā viņa ierušanās savā varnesībā, uz viņam atsauksies. Protams, Evikai drusciņi minimāli ir jāsaprot, ko no viņas grib. Konduktori, ko no viņas grib. Bet interesantākais ir tas, ka pat ja konduktori pateiks, ka jāsavelk ir budžets, jāatbrīvojas no parazītiem, vai Evika to spējas izdarīt sakarīgi. Nu, pirmkārt, 14 padomnieki. Es iedomājos, kādai būtu Evikai, kur viņa ir 14 padomnieki. Tā, skatīsimies. 25 Labov, 12 Čikčan, Čariot, nu, lai nejauši tiktu varā, ļoti laba konstelācija, bet caur 25. vārtos, kas Evikai atrodas Barbatos, 8 lamati, Strange, caur 8 lamati izēja. Nu, tātad praktiski 8 lamati, arī aiznākam nedēļa 8 lamati. Nu, tur visam jāsāk griezties ir. Un tātad Evika iziet uz 8 lamati ar spēku, šeit meiteni, kas tur laud, saprotiet, un tagad būs tā. Nu, nebūs viņai citu variantu. Un kas no tā izriet? No tā izriet, ka viņai arī savi padomnieki jāsamazina, jo praktiski man šķiet, ka pat Anglijas karaliene Elizabetei bija 3 padomnieki, tā ir slavenajā. Evikai ir 14. Vai tik daudz mācību priekšmetu vispār skolā ir? Tas ir katrs padomnieks savā nozarē varētu dot padomu. Tā, lai perfekti pienest katru no 14 savā sfērā, un lai viņš perfekti pienest, kas tanī sfērā notiek. Da ministri nezina, kas viņa sfērā notiek. Nu, paskatīsimies kaut vai. Šeit konflikta situācija, kā saka, var izveidoties ar Ašradenu ministru, Evikai. Ašradens. Nu, Ašradens dabiski ir varā. 10 kan dabiski. Viņš dzimis, lai sēdētu varas krēslā. Karma tāda viņam. Karma. Bez nekādām, kā saka, grūtībām. Nu, dotajā momentā daudzas viņa muļķības nāk gaismā. Džadgements 6. atslēga atslēdzas daudzas nolaidības atslēdzas Ašradenam vaļā šeit ciklā. Nāk galā praktiski tas, par ko viņam, kas viņš mums finansu ministrs, par to, kas viņa tiešās atbildības nolaidība nāk galā. Un tās tiešās atbildības nolaidība nāk galā tā, kad viņš var ekonomikas ministrs vai finansu. Es jau jaucu abus. Bet Ašradens var sastapties ar to, kad reāli viņš runā vienu, bet pēc tam izrādās, ka valsts kase ir tukša. Ja viņš ir finansu ministrs, tad šie tie aspekti 14 Rahē ar 6 Ecnabu un Džadgementu nozīmē tukšu valsts kasi. Jautājums, kā viņš to tulko? 14. No 7. Tas ir turpina runāt to, kas nav.
Stūrgalvīgi turpina, tas ir atver kases vāku un tur parāda, tur nav nekā, skaties. Un viņš turpina nest, kad ne, viss ir kārtībā, mēs ejam īstajā kursā, viss ir ok, viss ok. Valaks ļoti daudz parādās. Un šeit ir interesanti, kad gan Evika nolasa Valaka. Gribiet zināt, kas ir Valaks 62. 62. Valaks ir Kaja Kallasa, tā, kura iesaka visiem piedzerties. Prezidentiem. Ministriem. Kad viss ir, pasaulē noteikti tādas lietas, ka neko nevar saprast, vajag piedzerties. Un dotajā brīdī ir tāda situācija, kad pagaidām, ziniet, Kaja Kallasa priekš Evikas ir autoritāte, pat izrādās. Skatieties, Evika, šeit viņa bija, viņa nolasa 62. Stārs zvaigzne, 8 hiši, tad Kaja Kallasa ir autoritāte priekš Evikas, nu ja prātā jukusī Kaja Kallasa ir priekš Evikas autoritāte, tad nav jābrīnās, kas notiek vispār ministru kabinetā, kas tur ir. Bet, ja man uzreiz jāsaka, kad atstāsim mierā, kā saka Ašradenu, Ašradens tā 32. vai Evikai vaļā 70. sīru. Ašradens vismaz Evikai kaut kādā veidā māca kaut ko saprast. Tas ir apmēram tā skaidro reālo situāciju. Tā, lai viņi saprastu, ko var solīt un ko nevar solīt. Nu, Valainis tas ir vispār produkts. Kā viņš nokļuvis varā, saprotams nav, 6 muļu. It kā kaut kāda izglītība ir, vispār ļoti daudz botisi. Interesanti, kad starp ministriem 17 ir, 3 ir 17. Vārds botis. Būtībā šie vārdi neko ģēnijiem neizsaka. Tas ir vienkārši pieņemtas kličkas, aiz kurām slēpjas tie spēki, kas caur cilvēku formām bīda šeit visus notikumus pasaules. Bet tas, ka 3 ir botis Latvijas ministru kabinetā, man nāk vārds boti prātā, saprotiet, boti, nu reāli boti. Un tātad šie te boti, viņi atrodas vienkārši funkcionē vietās, tieši kā boti. Nu, Valainis ir viens no šādiem botiem. Tātad viņš nolasa 4 akbalu, hierofants. Tad, ko viņam skolotājs pasaka, to viņš dara. Skolotāju mēs viņu neredzam, bet skolotājs ir. Katrā ziņā vienu, kā saka, varu pateikt, kad Valainis būs tas, kurš metīs kažoku uz otru pusi ļoti drīz. Ļoti drīz viss tas, ko līdz tam runāja, ir muļķības. Tagad būs cita patiesība. Valainis nolasa 4 akbalu. 4 akbali ir Trumpa navals. Un vai nu Valainis atbild par bazāru, vai met kažoku uz otru pusi. Viss ir ļoti vienkārši. Tātad, ja mēs pārbraucam pie nākamām divniecīm, Dievs ar viņu, ar to Valainu, šeit ir interesantākie subjekti. Nu, Kazlovskis ir tā, ka Kazlovskis ir smagsvars. Pat uz tagadējo jampampiņu fona Kazlovskis izceļās ar svaru, nu kā iekšlietu ministrs, nu kaut kādam svaram jābūt. Tad viņam kaut kāds svars ir. Varbūt tā, kad dzīvesvars, varbūt arī pieredzes svars, bet viņš kaut kādā veidā visu šo pavieglo kompāniju sazemē, līdzsvaro. Un tātad man drusciņi alerģija, tāpēc es tā. Bet man ir solīts, tāpēc jāierunā. Un viņš nolasa 65. Džadgement arī nāk vaļā daudz kas nāk vaļā. Nāk vaļā tas, ka iekšlietu sistēma gandrīz nefunkcionē. Tas ir iekšlietu sistēmai jau nav finansējuma. Par medicīnu mēs nerunāsim. Iekšlietu sistēma uz bankrota robežas. Praktiski ir tāda lieta, kad jāpieņem lēmumi. Izrādās jāpieņem lēmumi. Nopietni būs Kozlovskim. Nopietni lēmumi jāpieņem. Es nezinu, iekšlietu sistēmā kādi lēmumi jāpieņem. Kozlovskim būs jāņem lēmumi, ka jāapcietina savējie.
savējie, ar kuriem kopā, kā saka, pie viena galda sēdēts vienā somu pirtī, tagad būs jāapcietina. Pretī. Pretī mums ir, es ieliku Melbārta, izglītības ministri. Tas ir šausmas. Dievs ar to, ka divi ik. Dievs ar to, kad visās mucās par tapu var būt. Divi ik var būt visās mucās par tapu. Bet lieta ir tāda, ka, ja tu esi visās mucās par tapu, tev vismaz kaut kas minimāli jāsaprot no lietas, kas tev ir uzdota. Tātad viņa nolasa beletu un praktiski tas liecina, belets ar Latviju saistīts. Kad viņa reāli strādā pret Latvijas valsti, apzināti vai neapzināti grauj Latviju. Izskatās, viņu ielikusi ir partija Eivika. Tas ir Eivikas labvēlība, viņa atrodas izglītības ministra krēslā. Varēja kaut kādā citā ministra krēslā ielikt šo sievieti. Jo faktori, kas norāda, kad grauj, saprotiet, ģimenēm pret viņu jānostājas, bērniem pret viņu jānostājas ir. Jo praktiski tā darbība, ja mēs skatāmies, uz ko var izpausties viņas darbība, 26. 2 Agbal haik priestes Orijas. Viņas darbība uz jaunā pasaules redzējuma ieviešanu bērniem skolās, tas ir galvenais uzdevums nevis apmācīt, bet ieviest jauno skatījumu pēc jauno pasaules restartētāju līnijām, kas nav oficiāli afišētas. Tāds tas Melbārdai uzdevums. Vispār jau zīmīgi, ka 2 uzvārdi Melns. Melnis. Melnis arī no tās pašas sērijas. Vispār 2 no tās pašas sērijas. Lāce 8 lama. Un Melnis. Lāce pa draudzības līnijām tur atrodas. Tāpēc, kad varētu teikt, viņa tāda šaudīva, tāda, kā lai to pasaka, kā reklāmas seja, ziniet, kā meitenes Vogue žurnālos. Ko ieliks? Kā Vogue žurnālos? Ieliks Lāci, saprotiet. 8 lama. Un pelna viņa tur ļoti labi un neafišē to. Kultūras ministri. Tātad iedomājieties, kad Latvijā nav cilvēku, kuriem būtu kāds veikums kultūrā, ka jāliek ir žurnāla vāka meiteni kultūras ministra vietā. Un arī starp citu, tas pats aspekts nolasa 13 beletu. Lūk, 2 sievietes, kas pašas to neapzinoties, grauj Latviju, reāli grauj. Viena grauj Latvijā izglītību, otra grauj kultūru Latvijā. Un Melnis sapnuk. Melnis vispār ir interesants čūks. Viņš arī ir dzimis, lai būtu varā, bet viņš ir dzimis, lai būtu opozicionārs. Praktiski viņa dzīves uzdevums ir saistīts ar stāvēšanu opozīcijā. Viņam ir diezgan labs raksturojums, varētu teikt, no iepriekšējām dzīvēm, ja mēs ņemam 64. 43. vārti. Opozicionārs, kas nostājas šķērsām esošajam varas kursam, apskatīsimies, kad pēc marta sāks bīdīt Šleseru uz augšu, tad Melnis var izrādīties pirmais viņa fans, piekritējs, jo Šlesers ir Ipos, un Melnim 43. Ipos atrodas 43. vārtos. Tātad redziet, jo Melnim tas karmiskais uzdevums nav pogas spaidīt, bet tiešām būt opozicionāram un pārstāvēt revolucionāru egregoru, varētu teikt tā. To, kas iet pret pastāvošo vilkmi, nevis par. Ja viņš to karmisko uzdevumu neīsteno, sitrī mūnu, katrā ziņā viņš, kā saka, nezin, ko darīt, nolasa sitrī mūnu, sitrī viņam ir viens ahau, viņam ir izvēle, viņa noliek izvēles priekšā, vai nu. Neviens 4 kibu, iespējams puika jautās, cik man par to maksās, par to neviens nezinās, viss it kā ne tā izskatās,
bet viņi noliek izvēles priekšā. Vai jaunais talantīgais pāraujam kurpes, vai apskatīsimies, cik tu esi paspējis tieši iešņaukt nāsīs šīs te valdības laikā, sēžot ministra krēslā. Protams, Melnis nekādā gadījumā nav iešņaucis nāsīs tik daudz, cik kokos šņaucējs Ukrainā. 100 daļa nebūs. Bet, ja meklē, tur ir ko atrast. Tātad, ja virzamies tālāk, lūdzu, Švinka, jaunais satiksmes ministrs, Strelačņīgs, ziniet, ir tādi, kas pārbīda vilcienu pārmijas. Viņš reāli ielikts kā Strelačņīgs ir satiksmes ministra amatā. Ziniet, apmēram tā, lai būtu ko sodīt, ja kas. Briškinam ir aizmuguri, Švinkam tādas nav. Švinka nolikts, kā saka, priekšsēdētājs kantorī Ragi un Nagi atbildēs par visu. Praktiski ir tāda lieta, kad, ja Švinka ir satiksmes ministrs, tad šī ministrijā būs kardināla revīzija. Šeit viņš nolasa Čenčvilu, nolasa Džamidžinu. Džamidžins ir kas? Džamidžins ir pārvaldnieks dienai, kad tika apstiprināta jaunā Amerikas vēstniece Latvijā. Lūk tā. Un Švinkam vainu būs 4 Džamidžins, viņam imperators, 11 Ahau. Vai viņam jārīkojas nevis kā ieliktenim, lelei, bet kā ministram. Un jādod Kazlovskim rīkojums, kā iekšlietu ministram. Slēgt robežas priekš dažiem cilvēkiem, kamēr nav skaidrs, kur palikuši miljardi. Vai viņam pašam kaut kādā veidā būs jāatbild. Jo viņam nav tādas aizmuguras kā daudziem citiem. Piemēram, Braža es šeit neskatos. Viņa, ja kas, viņai jau viss, kā saka, viss būs ok. Viņa var runāt, ko grib, viņai māja ir Eiropas zemē, droša vieta tur, ģimene, protektorāts. Švinkam nav nekā tāda. Un šeit vēl netālu ir Čudars. Lūk, Čudars ir interesants kadrs. It kā viņš ir kaut kāds viedās tur tīklu ministrs. Es tagad kaut kas saistīts ar tehnoloģiju, no kurām, protams, Čudars neko nesaprot. Bet viņš ir 62 valak. Atvainojos. Un tātad, kad es meklēju, ko tā Evika neuzvedās kā karaliene. Uzvedās kā karaliene tikai televīzijas kameru priekšā un runājot tautai kaut ko. Bet savā ministru kabinetā kā karaliene neuzvedās. Kurš tad ir tur tas slēptais kardināls, kas tur varētu teikt, atļaujas visiem teikt, ka jādara vispār ir tā. Un kas atklājās, tas ir Čudars. Čudars, kurš mainījis 4 partijas, un visu laiku viņš kaut kā tur grozās pa varām, tad viņš bija viens ministrs, tagad ir cits ministrs. Čudars izrādās ir tas, kas var Evikai pateikt, ka tu tā nedarīsi. Sēdi kleitā. Un tad redziet, šeit ir tāds variants. Vai nu Evika Čudaru, vai nu Čudars Eviku. Čudars Eviku nevar, jo Evika ir premjerministra. Un viņa saņem rīkojumus. Čudars, varētu teikt, kaut kādā mērā ir viens, ne jau galvenais, bet viens no vienotības mafijas krustēviem. Un tad redziet, šeit arī sākās tās žurku cīņas. Žurku cīņas, kuru rezultātā var atklāties, ka Latvijas kasa ir pilnībā tukša, ka tur nekā nav, ka valsts ir bankrots. Kas mums te bija? Valsts bankrots. Pēdējie, ko es te apskatīju. Skatāmies tālāk. Lībiņa Egnere, tieslietu ministre. Mums tiesa un taisnība ir tieslietu ministre. Šeit es neko neteikšu.
Par Lībiju Egneri viņa ir bots, bet par viņu nav varas ne Sīliņai, ne Vienotībai, nekādai no partijām. Egnerei Lībiņai ir Eiropas protektorāts. Tas šeit ir redzams. Viņa ir 3 muļuki, nekas īpašs. Birokrāts darbarūķis, kas pārliek temperants no viena trauka otrā informāciju, pārliek papīrus no vienas atvilknes citā. Ne par kādu tieslietu uzraudzību šeit pat runa neiet. Bet viņa ir Eiropas ielikte. Un pateica, ka šai meitenei vajag, saprotiet, lai viņa būtu arī ministra krēslā. Ok, neviens neko tur nevar iebilst. Un starp citu, ja mēs, kā lai to pasaka, tā ņemam, kā mēs tā ņemam, tad, ja mainās vara, viņa ļoti, ļoti, ļoti var mainīties tā, kas nav šeit, tā, kas ir tur, vēl aiz Eiropas. Tad Egnerei Lībiņai 43. sabnu nākas braukt uz siltajām zemēm sauļoties. Viņai arī viss tāpat kā Baivai Bražai, viss ārzemēs ir sakārtots. Tā kā zaudēt ministra krēslu nekas īpaši. Pretī šeit bija Hosams Abu Meri. Ministrs, veselības ministrs, kam nav nekāda sakara ar medicīnu, pie tam, bet ir labs sakars ar varu. Teiksim tā, jo Tauveru, 2 kabani, praktiski Fenech dēmons, tāds stiprs čuvaks Fenechs, 37. Baila Bračka, Baila Dviņu brālis, pirmā. Viņa abi ir viena, Bailes un Fenechs, abi ir viena dekāna dēmoni. Tas tāds pārvaldnieku dekāns, tātad, no kurienes aug Hosamā varas kājas. Viņas aug no Libānas mafijas. Ir albāņu mafija, ir čigānu mafija, ir Libānas mafija. Un praktiski caur Hosamu, es domāju, iet ļoti daudz naudas atmazgāšanas schēmu tieši caur Hosamu. Šeit nav svarīgi, kad viņš ir veselības ministrs, kas neko nesajādz no veselības. Viņš ir čuvaks firmā, caur kurš zina, kā atmazgāt piķi. Viņš nolasa amonu, tas ir interesanti, un šeit ir man vislabāk un patīk tas, kad ja caur Hosamu iet šīs te schēmas, tad praktiski es nezinu, nabu tas sauksies vai knabu, kas tas sauksies, bet praktiski daudz kas nāks vaļā. Lūk, Hosama Abu Meri konstelācija uzrāda, kad naudas atmazgāšanas schēmas Latvijā nāks vaļā. Pirmie ziediņi būs ļoti drīz 7. vārti, kad mums ir verās vaļā 7. vārti. 7. vārti šeit jau šī pašā vilnī. Jau nākamnedēļ pirmie ziediņi, kad pie naudas atmazgāšanas schēmām, arī Ukrainas naudu atmazgāšanas schēmām, ir ķērušies klāt, un fakti, kuros ir iesaistīta Latvija, tiks celti gaismā. Lūk, šeit. Bet 12 kavak, tas ir, ja šodien, kad es runāju, ir 8 meni, tas ir jau nākamnedēļ. Bet, protams, kad kamēr viss aizies līdz tam, ka tie fakti to zināmi sabiedrībai, vēl laiciņš paies. Hosams Abu Meri tiek uz pauzes nolikts šeit, kad Jev ir nākamais materializācijas cikls. Tas ir pēc 17, pēc kādām 25 dienām nepilna mēneša. Un pēdējie uzulnieks, kas vispār man patika, viņš praktiski cilvēks ar principiem. Cilvēks ar principiem, justice zīmoks, kuram jāsako principiem. Ja viņš nesako principiem, karma viņu var ļoti nepatīkami sodīt. Un uzulnieks
nav varā nejauši. Uzulnieks ir varā tāpēc, ka viņam jābūt tur. Un dotajā brīdī, ja Evika paklausīs, sapratīs, ko viņai saka, un mainīs kursu tā, kā viņai saka, tas ir labi, ka kad viņa sāk strādāt kabinetā ministru kā diktators, praktiski šo te skudru pūzni satricina, uzjunta šo te skudru pūzni kā lietus gāzi. Tas ir labi, jo tad žurkas sāks vienu otru plēst. Bet tās dod pašai Evikai palikt par ministri par premjerministri līdz Saeimas vēlēšanām, ja viņa pareizi visu saprot. Tad praktiski Šlesers būs viņas viens no jaunajiem ministriem, bet par premjerministri paliek viņa. Un Uzulnieks 100%, teiksim tā, ja visu pareizi saprot, tad nostājas Evikas pusē un pasaka, jā, mani kolēģi, mani zog, bet es nemaz nezināju, ka es strādāju starp šādiem zagļiem, nezināju. Es atnācu pildīt likumu, kalpot tautai, jo šeit apkārt izrādās zagļi. Un pēdējais, kas man šeit ir Krause. Krause, tas ir vislielākais brīnums. Ja man gribētu kaut ko prasīt, kas ir Krause, zemkopības ministrs? Krause ir faktiski nekas. Viņš ir vīrietis, kurš atrodas ministra krēslā. Un šeit ir 100% bots. Tagad jūs apmēram redzējāt ministru kabineta izklāstu, bet pareģojumu es ierakstīšu mazliet savādāk. Lūk tā.